Mūsu nākotne ir izglītota sabiedrība. Ar šādu atziņu kopš novada izveides 2009. Gadā savu attīstību mērķtiecīgi īstenojis Rūgāju novads. Un tiesa, iebraucot Rūgājos, kā gaismas pils ikvienu sagaida mūsdienīgā un atjaunotā skola sēka. Rūgāju novada vidusskola ir izveidojusies par centru, kuru iekļauj Rūgāju sporta centrs, tautas nams, Rūgāju jauniešu centrs, piesaistīti ļoti daudzu projektu finansējums. Nosiltināt bērnu dārs, nosiltināt skola sēka, internāta korpus. Un arī šo te gadu laikā ļoti mērķtiecīgi sākot ar dabazinību projektu ieviešanu 2009. Gadā. Katru gadu ir veikts vismaz vienas mācību telpas remonts. Līdz ar to skolā ir kļuvusi skaistāka gan no ārpuses, gan arī no iekšpuses. Vienmēr Rūgāju novadā izglītība ir visaugstāk vērtēta, un līdz ar to minot izglītības nozarē sasniegto projektu realizācijā, gribu atzīmēt, ka abas mūsu novada skolas, gan vidusskola, gan pamatskola, tika renovētas 2013. 2014. Gadā. Ir aprīkoti dabas zinātņu kabinets Rūgāju novada vidusskolā, informātikas kabinets Eglaines pamatskolā. No jaunākajiem projektiem varu minēt, kas ir pedagogu iesaiste, tātad ar kompetencijām saistītas jaunas pieejas mācību satura apgūšanā un realizēšanā. Tāpat arī vairāk nekā 5 gadus darbojās karjeras konsultants un karjeras atbalsts novada izglītojamajiem. Pašās projekta sākumā šo te domājot un darot, pat neticējām, ka tā arī būs, ka tas ir iespējams, ka mēs sapņojām par karjeras konsultantu mūsu skolā, par speciālo pedagogu, sociālo pedagogu un psihologu. 2009. Gadā tas likās nereāli. Šobrīd tas viss mums ir. Tāpat arī šajos te līderu projektos arī domājām par skolas vēsturi un par pašvaldības vēsturi. Izveidojām filmu par skolu, apkopojām arī materiālus par mūsu novada komponistiem, mūziķiem. Un kā rezultātā arī mums ir tapusi, nebaidos teikt, viena no modernākajām mūzikas klasēm visā Latvijā. Sasniegumi mācību darbā, godalgotas vietas olimpiādēs, sacensībās un konkursos. Tas ir kā apliecinājums prasmīgai novada vadībai, sakārtotai mūsdienīgai mācību videi un profesionālam pedagogu kolektīvam. Tā kā mēs paši esam aktīvi un arī pedagogi ļoti domā par savu profesionālo pilnveidi, es varu teikt, ka mēs esam pamanīti arī visā Latvijā. Latvijā ir vairāk nekā 600 vispār izglītojošās izglītības iestādes. Mēs bijām viena no 100 skolām, kura iesaistījās projektu Skola 2030 aprobācijām. Esam viena no 3 Latgales skolām, kura arī šādi projekti ietvaros aprobēja Moodle vidi. Esam viena no 23 skolām, kurai ir piešķirta Erasmus akreditācija. Un arī šie te sasniegumi, jā, ir arī pamanāmi arī skolēnu rezultātos. Nevien izglītībā, bet arī sporta jomā, kas ir Rūgāju novada neatņemama sastāvdaļa, kur stadions un sporta centrs apzināti veidoti kā profesionāla bāze nākamo sportistu trenēšanai. Esam iesaistījušies gan veselības projektā, kā arī atjaunot arī šī te sporta centra materiāli tehniskā bāze, iegādāti jauni trenažieri, paplašinātas telpas, tātad lai būtu iespēja arī vingrot un liederīgi pavadīt laiku. Šeit populārs ir basketbols, hokejs un volejbols, kā arī svaru bumbu celšana, caur ko rugājiešus atpazīst jau pasaules mērogā. Arī mazs novads var uzdrošināties sapņot, un sapņojot un arī darot, esam iegūši vienu no labākajiem stadioniem Latvijā, un vismaz tuvākajā apkārtnē noteikti, un arī lepojamies ar mūsu sporta skolas skolānu sasniegumiem. Sportiskām aktivitātēm kalpo arī 2017. Gadā atklātais skateparks. Savukārt kultūras jomā Rūgāji noteikti var lepoties, ka savulaik bijuši pirmie, kas iedibinājuši novada svētkus. Pa šo laiku gan uzcelts Saietenams Lazdukalna pagastā, gan atjaunots un rekonstruēts viss skolas viens gals, korpus, varētu teikt, kur ir tautasnams šobrīd izvietots un kopīgā zāle skolai ar tautasnamu. Ļoti daudz ir rakstīti projekti, lai varētu aprīkot tautasnamu gan ar inventāru, gan apskaņošanas, apgaismošanas iekārtām. Ir uzrakstīti un iegūts finansējums kolektīvu tautu tarpu un tarpu iegādēji, un esam darbojušies pa šo laiku tikai uz augšu,
un neatpaliekot no ikdienas dzīves un ieviešot arī jaunās tehnoloģijas, arī tagadējā pandēmijas laikā meklējam, rodam risinājumus, kā cilvēkiem pietuvināt kultūru viņu dzīves vietās. Līdztekus tam atjaunota brīvdabas estrāde un turēta rūpe par novada četrām bibliotēkām, kuru sniegtos pakalpojumus izmanto visi novada iedzīvotāji. Aktuāli ir kultūras pieminekļu saglabāšana un kultūrvēsturiskā mantojuma apzināšana un nodošana nākamajām paaudzēm. Tāds ļoti vērtīgs nemateriālais kultūras mantojums ir psalmu dziedājumi, maija dziedājumi, kas vēl joprojām pie mums notiek un ir aktīvi un dzīvi. Šobrīd Augustavas Svētās Elizabetes Romas Katoļu baznīca tiek pakāpeniski ieguldīti līdzekļi, rakstīti projekti, un lai to saglabātu, jo tā ir tāda, es varēšu teikt, mūsu pusē tāda Latgales pērle. Arī Svētā Nikolaja Rugāju pareizticīgais dievnams, kur arī diezgan aktīvi domā par šī dievnama saglabāšanu. Esmu lepna ar to, ka mēs esam spējīgi saglabāt visu to, kas mums ir, un vēl vairāk. Es ļoti, ļoti ceru, ka arī uz priekšu, kaut arī nebūsim savus novads, mēs spēsim to kultūras latiņu noturēt. Es domāju, ka tas, kas mums ir, ar to mēs varam būt lepni. Sandra Zariņa, Elvis Cāzars, RTV.